Re, viss ēters ir te! Ņemot vērā ģeopolitisko situāciju un tās būtisko ietekmi uz dabasgāzes tirgu, dabasgāzes cenas, aprīlim Eiropā, atbilstoši šī brīža prognozēm, svārstās ap 250 līdz pat 300 eiro par megavatstundu. Par šādām prognozēm Latvijas gāze aicina dabasgāzes lietotājs atbildīgi izvērtēt patēriņu un iespējas veikt samaksu par dabasgāzi. Tikmēr koalīcijas politiķi kā iespējamos nākotnes risinājumus dabasgāzes cenu pieaugumam redz mērķētus pabalstus, kas drīzāk attiektos uz nākamo apkuras sezonu, kā arī virzību uz atteikšanos no dabasgāzes izmantošanas iedzīvotāju mājokļu apkurēm. Un šorīt uz sarunu esam aicinājuši Latvijas gāzes valdes priekšsēdētāju Aigaru Kalvīti. Labrīt. Labrīt. Sekojot, protams, līdz notikumiem Ukrainā, strauji virzāmies uz to, lai pilnībā izbeigtu atkarību no Krievijas gāzes vai vispār un cik pārskatāt nākotnē, nu šāds scenārijs Latvijā var notikt. Tas droši vien ir diezgan sarežģīts jautājums no tā viedokļa, kad no mūsu gāzes apgādes sistēmu būvēt var no padomju senības laikiem un patiesībā mūsu gāzes infrastruktūra priekš Latvijas vajadzībām ir ļoti liela un ļoti tehniski stabila. Līdz ar to, protams, tie savienojumi, ko pēdējos gados mēs uzbūvējām, ir gan ar Somiju, gan ar Poliju šī gadā tiks nodots starp savienojums, dot teorētiskas iespējas apgādi diversificēt. Bet, protams, iepriekšējos visos gados pamatā dabas gāze tika piegādāta no Krievijas. Jā, Latvija ir iepirkusi trīs kuģus ar sašķidrināto gāzi, tādas ir ziņas. Tie ir tehniski, lai šī sašķidrinātā gāze būtu izmantojama šeit pie mums Latvijā. Transportēšana no Lietuvas, jo mums nav pašiem savu sašķidrinātās gāzes termināli. Ko tas nozīmē? Vienkāršā tautas valodā jāsaka, ka sašķidrinātā dabas gāze neko nešķiras no caurulļotu dabas gāzes. Tātad viņa vienkārši ir ļoti zemā temperatūrā, mīnus 160 grādos, sašķidrināta. Un Klaipēdā notiek regazifikācijas process, viņš tiek atkal metāns pārvērts gāzveida stāvoklī un tiek iepludināts sauruļvados. Tā kā atšķirība nav tehniski nekāda. Protams, tās ir papildus izmaksas, tie ir sarežģījumi, jo, jaudas uz Latvijas-Lietuvas robežu nav pietiekošas, lai mēs varētu pilnībā iesūknēt sezonas laikā Inčukalnā vajadzīgu apjomu, par ko, protams, jādomā, un tur investīciju projekti jau tika iesākti 5 gadus atpakaļ. Tā kā, principā, sašķidrinātā dabas gāze ir tas pats metāns, tikai viņi šķidrās stāvoklī, kuru pēc tam pārvērš gāzveida stāvoklī. Vai būtu svarīgi, lai mums būtu pašiem savs sašķidrinātās gāzes termināls? Tas vienmēr ir ekonomikas jautājums. Jā. Jo tas jautājums, ir arī liels izmaksas. Jā, tās ir milzīgas izmaksas. Un protams, ja veic investīcijas caurulļotu sistēmā starp Lietuvu un Latviju paplašina jaudas, tad teorētiski Klaipēdas terminālā ir ļoti liela jauda. Tā kā vēl kāds sašķidrinātās dabasgāzes terminālis teorētiski ir iespējams, bet par to būs jāmaksā visiem patērētājiem, jo katrs miljons vai pat es teikšu 100 miljoni, kas būs jāiegulda jaunā infrastruktūrā, gūsies uz gāzes gala cenu. Un beigās enerģētikā viens no svarīgākiem nosacījumiem, lai ekonomika būtu konkurētspēja, lai šīs izmaksas būtu salīdzināmas. Iedzīvotājiem interesē, tātad kāda ir dabasgāzes krājuma Latvijā šobrīd, to pieejamība un tā vienkāršot runājot, cik ilgam laikam pietikt, jo šobrīd, atslēgu gāzes piegāde no Krievijas? Pirmkārt, es gribētu teikt, ka es tādu iespēju nepieļauju, kad mēs varētu nesaņemt gāzi. Tātad vienādā vai otrādā veidā Latvija šī vasaras sezonā gāzi saņems. Latvijas gāze par to ļoti nopietni domā, un mēs šobrīd esam savu portfeli pilnībā nodrošinājuši un jūtamies ļoti komfortabli. Ja? Protams, jāsaprot, ka vasaras laikā gāzi jāiesūknē nākošai ziemai. Un pie šā šobrīd tiek strādāts, bet bažas par to, ka mums varētu aptrūkties gāze līdz apkuras sezonas beigām nav. Gāze ir pietiekoša gan Latvijas gāzai, gan Latvenergo, gan citiem tirgus dalībniekiem. Un tā kā mēs šobrīd tuvākos 3 mēnešus mums nebūtu vispār ne par ko jāuztraucās. Jautājums ir labi jānorganizē iesūknēšanas sezona ir vasarā. Runājot par krājumu veidošanu drošībai, jo šajā laikā, kad tepat blakus notiek karš, skaidrs, ka par uzkrājumiem mēs domājam vairāk. Teorētiski mums ir arī dobelsgāzes krātuve. Nē, mums nav dobelsgāzes krātuves. Vairs nav? Pirms dažiem gadiem vēl par to runāja, ka tā varētu būt strateģiski nozīmīga. Teiksim tā, ka, lai uzbūvētu jaunu dabasgāzes krātuvi, tas maksātu simtus
nu, es negribētu teikt, 110 miljārdu eiro. Ja? Nu, tādas naudas Latvijas tirgumu mūsu reģionā vienkārši nav iespēja, nav jēga to investēt. Tas, kas ir Dobelē, tieši tāda pārti pazemes iežu struktūra kā zem Inčukāna, līdz ar to teorētiski ir iespējams tur uzbūvēt kādu gāzes krātuvu. Bet ja šādu gāzes krātuvu izšķirtos kāds būvēt Latvijas teritorijā, tad tas būtu jādara Eiropas vajadzībām, nevis Latvijas vajadzībām, jo mūsu reģionam absolūti pietiek ar Inčukalnu, tā kā Baltija varbūt tiek nosakta ar Inčukalnu gāzes krātuvu. Ekonomikas ministrija pieļauj iespēju kritiskā brīdī mājsaimniecību nodrošināšanai dabas gāzi Latvijas gāzi aizstāt ar Latvenergo. Ko tas tīri praktiski nozīmēs? Klientu pārņemšana, līguma pārslēgšana? Nē, es domāju, ka tas ir izrunāts, neprofesionāli izrunāta tēma. Šobrīd nav nekādu bažu, ka Latvijas gāze, mēs pilnībā savu portfeli turam, mums nav nekādu bažu par to. Un jāsaka, Latvenergo ir mūsu lielākais klients vēsturiski bijis. Tā kā es nezinu, kas šādu, nu teiksim, nepārdomotu informāciju. Protams, ja ir ārkārtas situācija valstī, tad būs jāmeklē risinājumi, bet šobrīd jau tāda nav. Bet tas varētu būt risinājums tādā ārkārtas situācijā? Nu, es domāju, ka tas nav īsti risinājums. Es domāju, ka kopīgi ir jāmeklē kādā veidā gāzi iegādāties. Jā. Bet tātad Latvijas gāzes darbībai šobrīd nekādu apdraudējumu jūs neredzat? Nē, es neredzu apdraudējumu. Mēs esam šobrīd turam iespējams lielāko portfeli Latvijā gāzes, nu, teiksim, fiziski gāzi Latvijā. Tā kā mūsu klientiem galīgi nebūtu jābažījās, ka mēs varētu nepiegādāt gāzi. Kas ir tās valsts, kur šobrīd Latvija var iegādāties gāzi? Nu, pa lielo joprojām paliek sašķinātā gāze, tā ir internacionāla, bet jāsaprot, kad sašķinātās gāzes ražošanas jaudas pasaulē nepietiekoši, vienkārši nepietiekoši. Ja, ja Krievija eksportē uz Eiropu apmēram 220 miljārdus kubikmetru gadā, tad sašķinātā gāze tiek importēta 40 miljārdu, tad nu, 8 reizes mazāk. Ja. Līdz ar to, nu, skaidrs īsā laikā nevar sākt ražot sašķināto dabasgāzi lielos apjomos. Šā vai tā tās būs sauruļvadu piegādes, un mūsu reģionā, Vācijā, Centrālā Eiropā visdrīzāk tā joprojām būs gāze no Krievijas. Jā, nu, Vācijā, tikai jautājums, cik ilgā laikā var šo samazināt, cik ilgā laikā šo risku var diversificēt. Jā, Vācija vairākas citas valsts saka, ka vienkārši nav iespējams atteikties no Krievijas gāzes, un tā ir tas vienkārši dabā realitāte. Fiziskie skaitļi to rāda. Teiksim, vēlme ir milzīga to darīt, bet fiziskie skaitļi ir, nu, diemžēl nepielūdzami. Jā, nu, skaitļi, kas izskatās nepielūdzami, šonedēļ izskanēja ziņās par prognozēm dabas gāzes cenām biržās nākamajā mēnesī 250 līdz 300 eiro par megavatstundu. Tas ir vairākas reizes, vairāk nekā šobrīd ir biržas cena. Izskatās tiešām biedējuši, ka to izlasa. Pēc tam gan bija skaidrojums no regulātora, ka vismaz tagad, tuvākajā laikā, tas privāta patērētājs, tad iedzīvotājs neskars, jo tarifs pārskata divreiz gadā. Nu, kādā ziņā Latvijas gāzei tarifu pārskata 1. jūlijā, un es varu visu nomierināt. Tā kā tas ir šobrīd pieņemts, tas arī notiks līdz 1. jūlijam. Bet runājot par šiem 250-300 eiro, jā, tas tiešām nedēļas vidū notika, bija tirgu iestājusies milzīga panika, ja, un cena uzkāpes. Un, teiksim, vakarā tirgus slēdzās ap cenu līmeni 150-160. Tā kā cena ir atkal nedaudz pakritusi atpakaļ, kas tāpat ir divreiz vairāk nekā šobrīd martā. 80, vai ne? Jā, bet jebkurā gadījumā es domāju, kad ja nenotiks kaut kāda ārkārtas situācija, tam tirgum būtu jānomierinās, jo pie šādām gāzes cenām pasaulē ekonomika nevar funkcionēt. Un tomēr, kas varētu būt ārkārtas situācija, ko jūs tikko minējāt? Nu, kara paplašināšanās, nepanāktas vienošanās, pamieres. Ja, teiksim, iestājas pamieres vai, teiksim, nomierinās situācija, tad, protams, arī enerģetikas tirgu situācija stabilizēsies. Ja karš paplašināsies, tad, protams, šī panika var atkal sākties. Jā, nu, tā pašā ziņā arī, ko es minēju par šīm augstajām cenām, tomēr izskanēja arī tas, ka paaugstinātas cenas varētu ietekmēt negatīvi uzņēmējus, kuriem ir gāzes tātad pieslēgumi, kas ir piesaistīti tieši biržas cenām. Kā jūs redzat, kāda būs situācija uzņēmējiem? Nu, teiksim, Latvijā mūsu rūpniecībā varbūt patērētāji, nu, nav tik lieli, ja, un varbūt arī iespējams daļai aizvietot energoresursus. Bet, teiksim, es zinu, ka Vācijā jau vairākas rūpnīcas apsver iespēju vispār vērties ciet, jo pie šādām gāzes cenām viņas vienkārši nav spējīgas strādāt. Tā kā mēs arī uzturam kontaktu ar mūsu ražotājiem un regulāri sazvanamies, informējam, apmaināmies viedokļiem. Nu, tā stratēģija, acīm redzot, šobrīd ir mēģināt mazos termiņos, mazos daudzumos gāzi izmantot, bet gaidīt, ka tā cena tomēr stabilizēsies. Jā, tas ir tas, ko es arī gribēju lūgt paskaidrot, ja jūs sakat sazvanamies ar mūsu ražotājiem, ko tad viņi saka, kā viņiem tā bilde zīmējas? Nu, es domāju, ka nu, viss ir satraukts.
Jo es gribētu teikt, ka ja mēs janvārī piedzīvojam gāzes cenu 113 eiro, mēs šodien jau redzam sekas, ka daudz ražotāji, nu vispār klienti nespēja norēķināties par janvāra gāzes apjomu pie cenas 113. Jūs iedomājaties, ja cena būs 200 aprīlī, kas vispār spēs par to samaksāt. Līdz ar to šis ir ļoti nevelti, mēs arī par to savus klientus brīdinājam. Jā, nu kā jūs sakat, tad aicinat pagaidām visus ieelpot dziļi, acīm redzot, un cerēt, ka tirgus nostabilizēsies. Nu jā, nu to es gribētu aicināt. Galvenais ir šādās situācijās nekrist panikā un nepieņem pārsteidzīgas lēmumus. Un vēl sarunas noslēgumā jūs esat Latvijas hokeja federācijas prezidents un federācijas valde nosoda Krievijas īstenoto karu Ukrainā. Kāda ir kara darbības ietekme uz notikumiem, hokeja notikumiem Latvijā? Nu, pirmkārt, tas, ko mēs šobrīd ļoti intensīvi darām, mēs piedāvājam Ukrainas jauniem hokejistiem doties uz Latviju. Mums jau šobrīd Daugavpils mēra Elksniņa palīdzība ir izvietot vairāk nekā 20 bērnu Daugavpilī, un 11 bērnu izvietot ir Valmierā, un šonakt Hokeja federācija arī norganizēja transportu no Ukrainas robežas, divi autobusi un divi mikroautobusi, kas ved bēgļus un pie reizes arī 9 jaunos hokejistus, tā kā mēs šodien pie mums Latvijā ieradīsies vēl 9 jaunie hokejisti. Un tātad tas ir viena lieta, ko mēs darām, mēs šobrīd palīdzam bērniem un, protams, arī Ukrainas bēgļiem. Tas, nu, kā hokeja federācija, bet, nu, mēs to šobrīd darām. Otra lieta, mēs atļausim Ukrainas hokejistiem, viņi var pieteikt Latvijas čempionātam, uz tūdzi sāksies play-off spēles, tātad Ukrainas hokejisti var spēlēt Latvijas izņēmuma kārtā Latvijas čempionātā, komandas drīkst viņus pieteikt. Mēs esam nepārtraukti kontaktā arī ar Ukrainas hokeja federāciju. Jāsaka, ka hokeja federācijas prezidents šobrīd karo, viņš ir frontē, ja? Tā kā ir tikai ģenerālsekretāra sieviete, ar ko mēs kontaktējamies, tā kā mūsu ļoti labs kontakts, teiksim, cilvēciskā līmenī, un mēs reaģējām. Mēs zinām, ka 9 bērni ir uz robežas, mēs aizvakar vakar aizsūtījām transportu, šodien viņi būs Latvijā. Jā, starp citu, iepriekšējās dienās arī redzēju šīs fotogrāfijas šķiet no Daugavpils, kur arī tika uzņemt, nezinu, vai ar hokeju saistīti bērni, bet nu tika uzņemt. Jā, bija kā ar hokeju arī saistīti bērni. Jā, kara bēgļi no Ukrainas. Tas, kas manī šokēja, bija daļa komentāru no sociālo tīklu lietotāju puses. Tie izteikumi, nu, ļaunums, tīrs ļaunums, tas ir mazākais, ko varētu teikt par šiem komentāriem. Jūsu viedoklis, kāpēc cilvēkos virmo tādas? Domas. Nu, jāsaprot, nu, droši vien tur jāmeklē kaut kādu skaidrojumu, un tie skaidrojumi droši vien tādi, ka mums arī Latvijā sabiedrība dzīvo divās dažādās informatīvās telpās, vismaz dzīvoja un dzīvoja joprojām droši vien. Ja? Un dabīgi, ka tas propagandas mašīna, kas Krievijā darbojās pēdējo gadu laikā pret Ukrainu, vienkārši bija grandioza. Mēs neko citu nedzirdējām, kā vienkārši Ukrainas nozākāšana. Un dabīgi acīm redzot šī propagandas daļa sabiedrības ir atstājusi iespaidu, īpaši tie, kas nespēja analizēt patieso situāciju. Tā kā tā ir liela Latvijas problēma, kad mums ir šīs divas informatīvās telpas, un tādēļ ļoti jādomā ir mēdījiem un organizācijām, kas to atbild, kādā veidā mēģināt tomēr radīt vienādu izpratni par notikumiem pasaulē, nevis pilnīgi diametrāli pretēji. Starp citu, jums ir iznācis pēdējā laikā patīri cilvēcīgi parunāties ar saviem nozares kolēģiem Krievijā? Jā, es, protams, viņiem esmu kontaktā katru dienu, jo tehniski jau, nu, ziniet, mēs atturamies politiskas sarunas, nu, padziļināts politiskas sarunas pa telefonu vest. Es domāju, ka viņiem tas varētu ļoti sarežģīt viņu turpmāko dzīvi, ja? Bet, nu, katrā ziņā es personīgi nepazīstu nevienu cilvēku, kas man būtu teicis, ka šis karš ir attaisnojams ar kaut kādiem līdzekļiem. Nu, nevienu arī Krievijas pusē. Nu, ko, paldies jums šorīt par sarunu. Paldies. Paldies. Latvijas gāzes, man ir Latvijas hokeja federācijas vadītājs Aigars Kalvič.